Neatkarīgie, jā, varētu pastāstīt, jā. Bet klasiski tas izskatās sekojošā veidā. Tātad ir partija kasieri, kuriem vienalga Kāriņš, Ašerādens, Pīlēns. Viņi savā starpā vienojās, ja? Un tagad viņi bīda dekorācijas. Ja? Viņi tās dekorācijas tagad tā smuki bīda. Ja? Un viņi tagad politehnologiem saka, kā labāk apčakarēt sabiedrību. Kā labāk. Ko viņi pieņems. Jā. Un tad uzreiz ir tās aptaujas, tad ir fokusa grupas. Vai pametam šito kalnu un paskatāmies, ko tauta teiks. Ja? Un tagad pametam šito kalniņu, ko tauta teiks. Ja? Un tad pametam šito kalniņu. Kas par man viens jautājums? Kas man un tev būs labāk? No tā, ka būs šis vai šis kandidāts. Viņiem nevienam nav dienas kārtībā jautājums par mūsu labklājību. Es pagriezīšu savādāk jautājumu. Tu ļoti labi zini politiku no iekšpuses, arī esi blakus stāvējis šādām tādām partijām, zini, kā viņi tur iekšēji runā un darbojās. Un proti, ir tāda iekšēja saruna par to, ka ir tomēr mūsējās kaut kādas tomēr nacionālistiskākas partijas, kurās ir mūsējie uzņēmēji, tomēr, lai kādi viņi tur būtu, bet tie ir mūsējie. Un tad ir tie, kas ir neuzņēmēji nekas, vienkārši no ārpuses vadām, bakstām, bet vai viņi ir vai viņi nav, jāks it kā nekādas nav. Tomēr mūsējie šeit pat dzīvo ar savām ģimenēm un mazu lietu tomēr kaut kur varbūt raustās. Ir kaut kāds tāds sadalījums tomēr mums? Tu zini, es domāju, ka viņš ir ļoti nosacīts, ja? Tāpēc, kad, ja mēs paskatāmies, Anglija, Indija turēja, kas saka, pārvaldīja tieši caur tiem pašiem indusiem, caur tiem pašiem indiešiem. Ja? Tā ir tā saucamā koloniāla administrācija. Kāda starpība? Kāda starpība, kurš bišķi nacionalistiskāks, mazāk nacionalistiskāks? Ir tā saucamās manipulācijas tēmas, ja, kuras ļoti prasmīgi politehnoloģija izspēlē. Jūt, kas sākās sūdi, jānojauc uzvaras piemineklis. Nē, es tev varu pateikt, man viņš arī nepatīk. Bet šai gadījumā viņu smuki izmantoja, lai novērstu uzmanību. Tas saucamā dienas kārtība, ja, teiksim, tik sabiedrībai pasniegt dienas kārtību. Tagad viena no tēmām, tagad mēs tos krievus deportēsim, kas nezina latviešu valodu. Nē, protams, tas ir jūsu brāķis, ka šie cilvēki neiemācījās to latviešu valodu šeit. Ja? Tas ir brāķis, ja? Bet jūs tagad no tā ar mēdīju palīdzību taisat šovu, kad jūs nu baigi cīnaties. Attiecīgi tev jāsaprot, ka tā pati Nacionāla apvienība, viņa nevienu nacionālu jautājumu nav atrisinājusi. Nevienu atrisinājumu. Kuru? Iedeva ebrejiem 35 miljonus. Dureiz. Bet tagad pasaki man, mums ir nacionāla ekonomika, mums ir kaut kas, ko mēs varam lepoties. No demogrāfija taču viņa rokās ilgi tur, jā. Parādnieks tagad tā vietā, lai nodarbotos ar demogrāfiju, galā viņš ir bija padomnieks demogrāfijā, tagad viņš virs kara nodokli, jā? Jā, bet tu paskaties, kad tas manipulatīvās tehnoloģijas, ja, tev galvenais ir bļaut, jo veidojās viedoklis, ja. Un mēdī absolūti nekritizē, neanalizē. Ja? Cilvēkiem tiek izskalot kritiska domāšana. Un tu paskaties, cilvēkiem tiek uzpotāts. Ja? Psihologi viņu sauc mozaīks pasaules uztvere. Nevis veselumu uztvere, kur visi loģiski, visi sakārtos, bet tad mozaīks. Ja? Tie ir nacionāļi, tie ir mūsējie. Tie ir krievi, tie ir slikti. Tie ir tie, ja, teiksim, tie ir tie. Bet to jautājumu, ja, teiksim, ko būtu jāuzdot, ko viņš izdarīja labu, ko viņš man piedāvā. Pēc būtības. Pēc būtības. Tā būtība tiek smuki aizsmērēta. Un tā ir tā manipulatīvā tehnoloģija, ar ko mēs visi draudzīgi ikdienā saskaramies.